Andrejs Platonovs ir tāds autors, ļoti tāds, nu, īpatnējs un ļoti, ļoti, man vispār ļoti interesanti. Es nekad nestrādāju, nu, tādā formā, kuru mēs tagad mēģinām izmantot. Mūsu izrādi, mēs runājam par mīlestību, un man liekas, ka mīlestība ir tāda lieta, kura ir aktuālā visos laikos, jebkād, vai šodien, vai nākotnē, vai pagatnē. Mēs visi esam dzīvi cilvēki, mēs visi mīlām, mēs visi gribam būt mīlēti. Театре есть Екатерина Фролова. В шея театре Екатерина вот, Фролова. Есть актер, ir актриса, есть спектакль. Viņš ļoti labi strādā ar aktieriem vispār, un es ļoti, ļoti priecīga. Mēs taisām jau trešo izrādi, Fro jau trešo izrādi, kur mēs taisām ar Ruslānu. Un es esmu ļoti priecīga, es esmu ļoti laimīga, ka man ir tāda iespēja strādāt ar viņu. Un klausītis, ko viņš grib parādīt, un ko viņš grib... Ko viņš jūt, un kā viņš jūt, un viņš... Jā, es man trūkst vārdu, lai pateikt visu, ko es tagad jūtu, bet viņš ir brīnišķīgs cilvēks, brīnišķīgs režisors, un es esmu vienkārši laimīga, ka man ir tāda iespēja.